to, kāda ir ideālā fotografija. Kā viens ideāls attēls, tu domā? Jā. Man liekas, ka nav tāds. Kas ir tas, ko var iemācīties fotografēšanā? Ko var iemācīties? Ir vairāki līmeņi, ko var mācīties. Viens ir iemācīties ieraudzīt, otrs ir iemācīties ieraudzīt un iekadrēt. Un trešais ir iemācīties to tehniski izdarīt, to, ko tu ieraudzīji vai izdomāji, to tehniski īstenot. Nu, es domāju, ka jā. Un nu, tad jautājums ir, kas ir tas, ko tu ieraugi? Un tu konkrēti, nu kā autors. Un autori jau veido tas, ko viņš ierauga, bet otrs ir tikpat svarīgi, ir, vai tu vari īstenot to savu ieraudzījumu vai savu ideju, vai tu vari viņu realizēt. Tā atšķirība starp to, ko redz cilvēka acis un ko redz objektīvs, tu to saproti, kur tā atšķirība ir? Nu, tu esi pamanījusi, jā. Ar ko atšķirās fotogrāfija no tā, ko tu esi ieraudzījusi? Bieži vien, jā. Tīri var ļoti, ja es skatos tīri no tehniskā skatu punkta, ir 50-nieks, kas redz apmēram tādā platumā kā acis. Un ja kas, ko tu paņem, kas ir platāk vai šaurāk, tas uzreiz redzēs savādāk. Tev būs lielāks, piemēram, tas laukums. Kā tu šitā visu laiku skatīt? Tavs būs vienādi tajā lavīt, kā tā, kas tev iet un nāguši tā. Sēduši tā skrīt uz nāgu. Un, nu, tas tā kā nav parasti tas, ko es redzu. Es parasti redzu tevi visu, nevis tavu nāgu. Vai nevis tevi un apkārt vēl šo istabu ielu, to vēl skapi. Mm. Tādā veidā. Es nozīmēju, var, nu, fotografijā var būt gan vairāk, gan arī mazāk nekā. Nu, atkarībā, jā, no optikas, ko tu izvēlies. Nē, nu, vēl viens jautājums ir, teiksim, tās. Un otrs jautājums ir arī saistīts ar kādu procesu ātrumu, kādu, piemēram, kādu momenti, kurus to acis nevar fiksēt, un notiek pārāk ātri. Vai tieši otrādi kaut kas, ko fotografija fiksē, kas notiek laikā, un tu neredzi viņu to kādu, kaut kādu to flow laikā, bet tu redzi viņu kā kadrus saskaldītus. Nu, visādi šitādas lietas. Tu fotografē ar filmiņu vai digitāli vai abus? Abus. Ar filmiņu, digitāli, ar telefonu. Jā. Bet pamatā es ļoti ilgi vispār fotografēju tikai ar filmiņu. Digitāli tas dažus gadus, kad es sāku tur vairāk. Kaut kādā tur 15. Laikam es sāku vairāk digitāli fotografēt. Kaut kas tāds. Nu, pirms tam arī, bet nu maz. Bet nu, jā, bet es ļoti daudz joprojām ar filmu fotografēju. Ir jēga joprojām fotografēt filmiņus? Nezinu. Nu, nē, nu jēga ir tanī, kad mācies noteikti. Tāpēc, kad tev, nu, tev iemācies domāt tādā ziņā, ka tev vienkārši ļoti daudz naudas jāiztērē uz filmiņu. Un tad tu nevari vienkārši, un tad tev ir jāizdomā kaut kas. Bet atkal, ja gribi iemācīties, piemēram, tur fotografēt sportu vai ko ir jēga izmantot digitālo, jo tur kaut citi ātrumi pavisam, un tad ir vērts uzsaisītos, nezinu, ļoti daudz kadrus, un tad izvēlēties pēc tām. Bet tā, ja tu gribi, piemēram, konceptuāli domāt, vai kam, tad, man liekas, ir jēga pamēģināt ar filmiņu tīri, lai vairāk domātu un mazāk izdarītu. Tu uzreiz saproti, kura bilde ir izdevusies, vai tu ja, jāpiet kaut kas laikam? Ir, ja kaut kas ir ļoti izdevies, tad bieži vien to var diezgan ātri redzēt, bet tik pa laikam ir bijis arī ar šo sēriju, ka man vispirms teiks, oh, wow, šis ir tik ļoti izdevies. Nu, par dažām fotogrāfijām sešķi, kas aizsīts ar dabas. Oh, šis ir tik ļoti izdevies, pēc kāda laika saprotu, nē, tas patiesībā tā nemaz nav, man tā tikai likās, un patiesībā izdevies ir šis blakus. Bet es to nepamanu uzreiz, tā kā varbūt abajādi, bet ar kaut kādiem iespaidīgiem portretiem parasti uzreiz saprotu, ka, nu, oh, jā, šis gan ir iespaidīgs. Tev ir viegli fotografēt cilvēkus? Kā kuru? Atkarībā kurš. Cilvēki ļoti dažādi reaģē. Citu uzreiz tu sajūti un uzreiz izdari vienkārši. Un ar citu tu mēģini, kas tev arī tā arī nesanāk. Varbūt tas no manis atkarīgs, arī atkarīgs no tā, kāds tev izveidojas pašam kontakts ar konkrētu cilvēku. Es domāju, tas ļoti no tā arī ir atkarīgs. Un vai esi patrāpījies pareizā brīdī. Un tur var patrāpīties vai nepatrāpīties. Ir divi varianti. Tev pašai patīk sevi redzēt fotogrāfijās? Kā kurās?
Citās patīk, citās ne. Nu, tieši tā. Šķiet, es izdevies vairāk, citreiz mazāk. Bet ko nozīmē izdevies? Nu, pēc pašam, pēc savām sajūtām. Vai, teiksim. Nē, man dažreiz arī patīk redzēt fotogrāfijas, kuras esmu ļoti neizdevusies patiesībā. Man tās arī mēdz uzjautrināt. Bet nu, nerādīt citiem. Kas? Bet citiem nerādīt. Var arī parādīt bez problēmām. Jo tas ir ļoti skaidrs, ka tā ir ļoti liela ilūzija, ko tu ieraugi fotografijā. Jo es esmu arī sev fotografējis izskatoties pēc dažādām citām personām, un to nav pārāk sarežģīti panākt, ja iedziļinās mazliet šajā jautājumā, teiksim. Un tā, es varu arī būt, piemēram, uzņemt bildi, kuras ir tos ļoti resna. Man ir tāds, tas tāds kāja milzīga. Tur vienkārši tā gulē, un man iztāst, ka man šī tāds. Vai arī var ļoti tievam izskatīt. Nu, visādi, nu, nezinu, bet, nu, protams, labāk, patīkamāk ir redzēt sevi. Visties labi, bet es nezinu, nu, labi, ko tas arī nozīmē, ir liels jautājums. Nu, jā. Bet, jā, man interesē redzēt sevi, savus attēlus ar sevi. Jā, tas kaut kāda daļa no manas prakses arī ir diezgan svarīga. Tu ir bijis tā, ka tas autors, kas ir fotografējis, tevi saka, ka tā ir lieliska bilde, bet tev pašai nepatīk. Jā, nu, protams. Tad, man liekas, izplatīt tādu, mēs būtu tādi. Man ir bijis arī, ka cilvēki, man pašai arī liekas, ka tas ir lieliski izdevies, un cilvēks saka, ak, Dievs. Mm-hmm. Tā ir ļoti populāra lieta, jā. Nekas īpašs. Mūsdienās jau, kad katrs ar telefonu fotografē. Jā. Un arī bieži vien sevi. Tieši tā. Tas ir mainījis cilvēku attieksmi pret fotografēšanu? Noteikti. Kā? Nu, tas vairs nav tāds, teiksim, mūsdienu profesija, jau drīzāk tā nākotnes profesija ir nevis fotografs, bet instagrammers, kas jau nav nākotnes, bet arī šī brīža, ka tu vari kā instagrammers pelnīt un sasniegt ļoti lielas auditorijas. Kā fotogrāfs varbūt tāds mazākas, nu kā senāk tu ej tur reizi trijos gados vai reizi divreiz dzīvē nofotografēties, vai tev viens tur vienu pusdienu laikā uzņem 20 selfijas un vēl 5 bildes ar ēdienu, no kurām tur 30% nonāk sauc tīklos momentāni. Tu, protams, ka tas visu maina, jo tad tas senāk, ka tev tas telefons, tu ar viņu tā kā pēti ikdienu, tu būtībā viņš kļūst par tavu acu turpinājumu vai smadziņu, tu kā jau vairs nevari skatīties bez viņa. Tā. Nu, tas, protams, ka ir mainījis visu un arī mainījis ar tā fotogrāfa kaut kādu ikdienu un iespēju gūt līdzekļus un kaut kādu pasūtījumu daudzumu. Es domāju, ka arī varētu mainīt ar laiku noteikti. Kad mēs izdomājam, mēs neņemsim kāzu fotogrāfu, tad mēs paņemsim mūsu māsītus, kas visi Instagramē. Un vienkārši viņi uztaisīs kāzu Instagram akauntu. Un būs super. Bet tas degradē fotogrāfiju tev, protams? Kā māksla? Es neteiktu, ka 100% degradē, tāpēc, ka drīzāk tas ir kaut kāds jauns solis, kurš šobrīd vēl pagaidām cilvēkus iemet kaut kādā haosā, bet kopumā no viņa kaut kas labs iznāks, gan jau. Es, nu, nē, nu, tas, ka varbūt, nezinu, ir kopumā vairāk attēli, un tāpēc mazāks kaut kāds tas uzmanības, nu, tas laiks, ko tu velti kaut kādā vienam attēlam, teiksim, ir daudz mazāks. Bet no otras puses atkal, es nedomāju, ka iespēja tas, ka katrs var to darīt, kas ir slikti vai degradē kaut kādā veidā. Es domāju, ka tas var dot arī pozitīvus rezultātus. Un tā. Nu, to nevar zināt. Bet es domāju, ka tas ir tā kā loģisks nākamais solis. Un tu neko vienkārši nevajag īpaši tur kritizēt to, bet vairāk skatīties, ko tu vari no tā iegūt. Vairāk šādu attieksmi. Tev patīk skatīties uz fotogrāfiju? Protams, man interesē tas, ko es daudz arī cenšos to darīt, nu, cik man izdodās. Apmeklēt kaut kādas izstādes, grāmatas skatīties, datorā skatīties kaut ko. Bet tu skaties ar tādu profesionālu attieksmi vai vienkārši baudi? Nu, man liekas, ka es vairs nevaru skatīties bez visam profesionālas attieksmes. Tāpēc es arī izbaudu daudzas lietas.
Bet, nu, diemžēl tev kaut kāds, tāpēc, ka tas vienkārši tavā galvā iestrādājas kaut kāds analītiskais aparāts, un tev nav viegli vairs no viņa tikt vārjā, ja tur tu visu laiku nodarbojies. Un vēl tu to mācījies un tā. Tas ir neko vienkārši. Nu, es skatos un stres skatos un domāju, jā, šim portālam vajadzētu kaut kādu cilvēku, kas rediģē fotogrāfiju. Jā, nu neko, nu labi, viņi vēl nav sapratuši. Tāpēc būtu no ko. Tu vari nosaukt fotogrāfiju, uz kuru tu esi skatījusies visus vairāk, visilgāk? Nu, man liekas, ka tev visdrīzāk kaut kas tāds, uz ko tu skaties visilgāk, kaut kas tev mājās karājās. Nu, vai kur tu baudi visvairāk laika, varbūt tu visvairāk laika baudi nevis mājās, bet savā darbā. Vai visvairāk laika pavadi tualetē, vai nesen, nu vienalga, kur katram cita vieta. Un tad tas, kas tev arī būs tajā vietā, tas arī būs tās noteikti. Vai arī visvairāk laika pavadi, es nezinu, skatoties savā telefonā, bet tikai uz desktopu, kur ir kāda fotogrāfija. Bet par sevi, man liekas, ka tas ir tā, ka vienā periodā ir viens attēls, pēc tam viņš nomainās. Tad tu skaties uz kaut kādu citu, tad ir tas cits periods. Tad ir nākamais periods, un tad vēl nākamais. Tev ir mājās pie sienas fotogrāfijas? Šobrīd ir šeit, kur es dzīvoju, man ir divas fotogrāfijas un trīs pastkartiņas. Un vēl pielēdu skapju vienu fotogrāfiju. Vai fotogrāfs saņem kaut kādu atbildes reakciju no skatītājiem? Gan jau, jā. Varbūt dažādā, teiksim, atbildes reakcijai, varbūt kaut kādi vairāki līmeņi. Varbūt uzreiz, ja tu parādi bildi uzreiz, piemēram, tu faču ar digitālu, tu parādi, tev pasaka, nu jā, nē, nu, man liekas, tur vajadzētu tur šitā apstāties. Un man te mati neizskatās. Jā, ļoti labi. Tur tā, vai arī pēc kāda laika varbūt. Nu, ja te ierauga pēc kāda laika, tad var tev atrakstīt. Vēstuli elektronisko. Tā ir bijis? Ir bijis, jā. Vai tu iedod bildi un pasaka, oh, super, es to pielikšu pie sienas, vai pasaka, oh. Pēc kam tu man to atnesi, vispār nerādi to nekam. Un tā noteikti, ka saņem. Parasti, ja cilvēks, ja tas, kas ir nofotografēts, ierauga bildi, viņš vienmēr kaut kā izsakās vienalga kā, bet nu, kaut kāds reakcija sekos. Nē, es domāju, nu, tā kā izstādes apmeklētā. Vai tev par šo izstādi ir bijuši tādas atsaukas? Es vēl daudz, viņi ir tikko sākusies. Viņi ir sākusies piekdien. Tātad atklāšanā droši vien cilvēki mēģina būt par tevi pozitīvi. Pieklājīgi. Pieklājīgi pozitīvi, ko viņi domā, tā ir grūti pateikt, bet atsaukas pagaidām ir bijušas pozitīvas, bet nu, ir jāpaskatās bišu, ko vajag, lai paiet laiks, tad vajag paklausīties. Nu, tad jau varēs vairāk spriest par, ja kāds ir atsauksmes par šo. Vai ir, un tā. Bišku vajag vēl pagaidīt, lai es to atbildētu. Tev ir bail izstādot savu darbu? Mazliet, jā. Bišku ir, jā, kakās. No kā? Nē, nu tā, pirmkārt, galvenās bailes ir, vai tas tiešām sev sanācis labākais veids, kā parādīt. To, ko tu vari, vai tu varēji labāk, vai varbūt, ka vajadzēja ilgāk pavadīt laiku, vēl tur meklēt vēl vairāk, varbūt to vajadzēja savādāk nodrukāt, jo visu var nočikarēt pēdējā posmā, kad nodrukā nepareizi, varbūt to nepareizi piekāri, nepareizi noformēja, varbūt uztaisīja ne tādu atlasi. Nu, jo tu vari pamainīt atlasi par kādiem dažiem attēliem, un tev pilnīgi mainās viss, ko tu dari. Nu, tur ir tik daudz jautājumu, kam ir no kā baidīties. Man liekas, ka cilvēki dažkārt mūsdienās, teiksim, kas taisa dažādus šitādus izdevumus, viņi fokusēs ļoti uz vārdu un uz vārdiem un uz tekstiem, bet patiesībā, kas notiek, cilvēki aizvien mazāk lasa un aizvien vairāk skatās fotogrāfijas un lasa pārsvarā, ko tu izlasi tur šito virsrakstu, fočeni pasties un pārrakstu zem fočenes. Ne, un retos gadījumos tu iesi un izlasīsi visu, ko tur kāds konkrēts autors ir domājis vai tā. Un tāpēc es domāju, ka tomēr ir arī vērts
teiksim, arī pievērsties vairāk. Nu, viens ir vārdi, jā, jo es man pirmais bieži arī nepiekasos tik daudz vārdiem, vai man viņi neinteresē, jo man liekas, ka tā centrēšanās uz vārdu ir pārspīlēta. Bieži vien arī tajā vidē, kas saucās kaut kādi intelektuāli cilvēki. Tas, nezinu, ir arī citas lietas, uz ko var centrēties, ne tikai uz vārdu. Un tas nenozīmē, ka esi mazāk inteliģents vai kaut kādā veidā tas tādi jocīgs. Es iedomāju tādu tusiņu, kur sapulcējas inteliģenti cilvēki un nerunā, bet rāda viens otram telefonos fotogrāfijas. Varbūt jauki. Nē, tā jau notiek īstenībā. Var arī sportot, satikties kopā un sākt dejot vai staipīties. Nevis tikai sēdēt, runāt un lietot vielas kaut kādas, kā tas ir izplatīts, kas notiek. Tas arī, protams, ir jauki, bet vai vienmēr. Bet vai ir iespējams runāt par fotogrāfiju? Tu teici, protams, jā. Ir arī cilvēki, kas iegūst bakalauru un maģistra grādus. Tikai runāšana. Nu, rakstot par fotogrāfiju, domājot par fotogrāfiju, runājot par fotogrāfiju. Tas ir veselas profesijas un zinātņu nozares. Nē, to es saprotu. Bet vai fotogrāfi satiekoties runā par fotogrāfiju? Mēdz būt, protams, kāpēc nē. Var runāt par dažādā veidā, vai kas ir izdevies, kas ko jaunu interesantu redzēja, vai kaut kas vēl, kā tu tur pie kaut kā strādā, un kas notiek, kas virzās uz priekšu, kas nevirzās, vai kaut kas tur vēl, kas ir noticis tur un tur, kas ir redzēts. Nu, viss kaut kādas varbūt tēmas, protams, ka jā. Bet par konkrētu fotogrāfiju? Nu, arī var runāt, tu var skatīties vienu attēlu un analizēt viņu un domāt par viņu. Tā var būt, jā. Vai tu ar fotogrāfijas palīdzību vēlies kaut ko pateikt skatītājiem? Gan jau. Bet tu to neapzinies? Tev šķiet, ka jau var būt, bet... Ko es neapzinos? Nu, ko tu gribi pateikt? Bet, ja tu vari jau konkrēti noformulēt to, ko tu gribi pateikt ar vārdiem, bet par kam tev vēl uzņemt fotogrāfiju un pulēties? Tāpēc, ka tas ir cits izteikums veids. Varbūt tad tev nemaz nevajag, tev vajag tad uzrakstīt dzējolieti, jo konkrēti zinu un vari pateikt. Vai uzrakstīt kādu stāstiņu. Nu, nē, nu dažādi. Nē, nu man liekas vienkārši, nu tad ir vērts paskatīties, un tad varbūt tas, nu. Es gribu kaut ko pateikt, tas nenozīmē, ka es uzreiz gribu to pateikt, verbalizēt. Varbūt es varu to pateikt šādi, un tu uztver ar to citu smadziņu daļu, kas tev uztver attēlus, nevis kas uztver vārdus. Iedarbina citu smadziņu daļu. Un tad kaut kas tiek pateikts tādā veidā. Vai tu sevi ieliec fotogrāfijā? Kaut ko jau, gan jau. Vai tas ir kaut kas par pasauli, vai teiksim, es domāju, par ezeru? Es domāju, tur viss kopā ir. Viss kopā? Jā, protams. Nav vairāk viens vai otrs? Es un pasauli un ezeru, viss kaut kas nav. Bet kas tevi interesē vairāk, pasauli vai tu? Es sevi neuzturu atsevišķi no pasaules. Es esmu daļa no pasaules. Vai tas, kā tu dzīvo, ir labākais iespējamais veids dzīvot? Nē, noteikti nē. Kāpēc? Man ir tāds aizdomas, iespējams arī pamatotas. Bet kas tev traucē dzīvot labāk? Kas tas par jautājumu vispār? Vai tev ir priekšnes par to, kā tu gribētu? Kas ir tavs ideālais? Ir tava ideālā dzīve? Man ir... Nē, nav tādas. Man liekas, ka ideālā dzīve neeksistē, ka vienmēr ir kaut kāds sūds, kas visu sabojā.